Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Kuldīgas biznesa inkubators sāka darboties pirms 6 gadiem, tolaik pilsētas laukumā 4 un ar cerību, ka gadā būs vismaz 7 dalībnieki. 6 gadu jubileju inkubators sagaidīja jaunās telpās, saimniekojot daļā no nesen atjaunotās ādatu fabrikas. Šobrīd inkubācijā darbojas 30 dalībnieku, bet pirms inkubācijā 27. Tādēļ arī šī telpa maiņa notika. Ne tādēļ, ka mums būtu bijušas sliktas telpas vai nebūtu viņas bijušas omulīgas, bet tādēļ, ka augot dalībnieku skaitam, mums arvien lielāks pieprasījums pēc lielākām telpām. Noteikti vairāk, ko mēs varēsim organizēt mācības arī kopā ar Ventspils un Liepājas kolēģiem, jo mācības tiek arvien vairāk tādas mērķtiecīgi piemeklētas, atlasot tur pēc nozarēm. Svēgdi gan ar jaunajām telpām, gan dzimšanas dienu bija ieradušies daudz viesu. Gan no ekonomikas ministrijas, gan uzņēmēji, arī tie dalībnieki, kas inkubēšanos jau pabeiguši, un kolēģi no citiem inkubatoriem un arī pašvaldības pārstāvji. Man gribas cerēt, ka tās telpas, kas manuprāt ir tās ļoti arī radošas vizuāli, vēl vairāk sekmēs un veicinās uzņēmēju ienākšanu šeit, un viņi vēl labprātāk nāks uz inkubatoru nekā līdz šim. Pa 6 gadiem inkubatorā iepazīti un atbalstīti vairāk nekā 300 biznesa ideju autori un vairāk nekā 100 uzņēmumu no Talsu un Kuldīgas novadiem, palīdzotiem noticēt, ka pat vismazākajai biznesa idejai ir potenciāls būt par kaut ko lielu. Es ieguvu tādu aizmuguras sajūtu par to, ka kāds par mani uztraucās, rūpējās, man ir kam padomu paprasīt kaut kur, kur es esmu gaidīt ar savām biznesa problēmām, tādu tā kā draugu plecu. Un man ir tā sajūta, ja es kādreiz gribētu kaut kur strādāt kādā kolektīvā, pie kāda, tad šī būtu tā vieta, kur es gribētu, ja man liekas, ten ir tik forša atmosfēra un tik brīnišķīgi kolēģi un cilvēki apkārt, kad jā, ir ļoti šīs tāvas viņiem piestāv. Tad, kad es iestājos inkubatorā, inkubators man palīdzēja sākt domāt par biznesu, jo jā, sāku varbūt ar vienkārši ar sapni, ar ideju, kā mākslinieks pa lielam, un jā, tas palīdzēja man sākt domāt, kā biznes un jā, tad tālāk palīdzēs par to attīstības soļus un spērtos drošāk un spērtos ar tādu atbalstu, tā kā tas ir bijis ļoti vērtīgi. Tiny Bunny bija piedalījās Playtime New York izstādē. New York tiešām bija labs piedzīvojums un arī tiešām veiksmīgi. Pirms tam esam bijuši izstādēs Eiropā un salīdzinot ar tām, tad izstāde New Yorkā varēja just, ka klients ir tāds daudz atvērtāks izmēģināt kaut ko jaunu, jo Eiropas klients tā, ejot pie izstādes, skatījās nezinu, zinu un iet pie tā, ko zinu un vieglāk izvēlās savu zināmu zīmolu, līdz ar to Eiropā arī jāstrādā ļoti pie atpazīstamības, bet New Yorkā jūtām, ka viņi ir brīvāk izvēlēties kaut ko jaunu un bija gatavi, jā. Patīk, ņemšu, pamēģināšu un iepazīšos ar jūsu zīmolu. Tikām pie jauniem klientiem Ņujorkā. Šī gada pirmajos mēnešos esošie inkubācijas uzņēmumi nodrošināja 87 darba vietas un eksportējuši 30% no sava kopējā apgrozījuma. 6 gadu laikā Kuldīgas biznesa inkubatora sniegtais finansiālais atbalsts pakalpojumos bijis nepilni 80 000 eiro, bet nodokļošai laika posmā jaunie uzņēmumi samaksājuši teju 1 400 000 eiro. Visā Latvijā darbojas 11 reģionālie biznesa inkubatori un 9 atbalsta vienības, kā arī radošo industriju inkubators Rīgā, kur specializēts sniegt atbalstu radošo industriju uzņēmumiem. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.